kompānija piedāvā $50 dāvanu certifikātu, lai papildinātu reklāmas budžetu, lai var novērtēt AI.punkts marketinga darbību, neizmantojot savus līdzekļus. Gadījumā, ja certifikāts netika aktivizēts automātiski reģistrācijas laikā, ej uz sadaļu papildināt un izvēlies dāvanu certifikātu opciju, ievedi certifikāta kodu un nospied maksāt. Certifikāta nosacījumi paredz, ka tas ir jāatgriež pēc tā izlietošanas. Ienākumu, kādu tu saņem, paliek tavā kontā, bet certifikāta vērtība ir jāatgriež. Lai to izdarītu, spied uz pogas, atdot to atpakaļ, izmantojot sadaļu pārskaitīt. $50 tiks atskaitīti no tava cashback konta. Certifikāts tev ir pieejams, lai tu to izmantotu un var pārliecināties par to, kā darbojas sistēma. Tādēļ tiek piemērots nosacījums, ka pirmā nauda, kuru var izņemt, ir minimums $100. Ja tu izlem strādāt tālāk, pēc tam, kad esi iepazinies ar robotdarbību, tev ir jāiegādājas reklāmu, lai varētu turpināt pelnīt. Ienākums no certifikāta būs patīkama pievienotā vērtība taviem pašu ienākumiem. Uzaicini draugus uz sava landinga lapu vai aizsūt viņiem savu dāvanu certifikātu un saņem atpakaļ 5% cashback no viņu reklāmas budžetiem. Viss ir skaidri un vienkārši. Sāc radīt naudu ar Marketbotu jau tagad!